No krastiem ūdeņi iziet, to zilums debesīs kāpj, bet aizrubtā bērza miza vēl visu vasaru sāp. Lai cik tas sāpīgi, vajag pilnu muti šo sāpi dzert, lai vēlāk, kad vasara smaga un zibeņi jumtos sper, par pateikt. Es to jau zinu, nav brīdis man tāds vairs svešs, kaut smagāka sirds par svinu, kaut visu es iepazinu, es esmu kā zaļojošs mežs. Kad mani uzrunāja nolasīt Māra Čaklā dzeju, pirmais, protams, atcerējos par dziesmām. Un ir tik daudz skaistu dziesmu ar Čaklā vārdiem, un pat dažas man izbrīnīja, ko es nezināju, kad šīs dziesmas ir ar Čaklā vārdiem, tad es padomāju, ka varbūt vajag nolasīt kaut ko nezināmu, lai pati iepazītos. Un lai arī iepazīstinātu citus. Un es meklēju dzejoli, kurš ir ar mani vienā vecumā. Jo Māris Čaklais, kad es piedzimu, rakstīja un skaisti rakstīja, un es atradu šādu dzejoli. Un man ļoti patika tā doma, ka lai arī viss it kā ir varbūt sāpīgi un smagi, es esmu kā zaļojošs mežs. Un tā ir tik skaista un jauka atziņa. Man tas ļoti patīk. Mums ir Imāna Ziedoņa muzejs Murjāņos. Un Ziedoņa doma bija par to, ka muzejs nav par viņu, bet par jaunradi, sevis un pasaules izzināšanu. Un muzejā mēs izdarām tā, kad apmeklētāji beigās raksta dzejoļus paši. Un es redzu, un es tiešām redzu ar kādu lielu prieku, ar kādu lielu prieku cilvēki lasa paši dzejoļus viens otram, lasa priekšā, un tieši tajā jaunradas procesā cilvēki sāk saprast dzejas nozīmi. Varbūt ir bijis skrējiens par ātru, varbūt mēs esam ieskrējuši kapitālismā un mēģinājuši noķert nenoķeramo un kaut kā nespējam iefokusēties, bet manuprāt sāk pienākt laiks, cilvēki mazliet mierīgāk, mazliet fokusētāk. Peld savās saknēs un paņem vērtīgo. Man ir tāda sajūta strādājot muzejā. Es ļoti spilgti atceros žetonu vakaru, un žetonu vakaros parasti skolnieki sagatavo kādu priekšnesumu, un arī mūsu žetonu vakarā mēs skaitījām gan Čaklā dzejoļus, gan Imanta Ziedoņa dzejoļus, gan dziedājām Imanta Kalniņa dziesmas, un tajā bija kaut kāda brīvības sajūta. Es domāju, ka pirmie neatkarības asni nebija 88. Gadā. Es domāju, ka pirmie neatkarīgas asni jau bija 75. 78. Kad mūsu dzejniekiem bija tā māka pateikt tā, lai izspruktu caur cenzūras režģi. Un tad tie dzejoļi ir ļoti tādi speciāli asi, ka tu lasi un saprot, aiz tā vārda kaut kas ir vēl. Un, manuprāt, tajā mūsu brīvībā, mums ir brīvība, mēs varam rakstīt, ko gribam, bet īsti neko nevaram uzrakstīt. Neka nav mazliet tās pretestības, nu tādas. Ne? Tad varbūt arī tik ļoti nesanāk. Tad interesanta doma, ko es gatavojot vienu izstādi Imants Ziedoņam, dzeja Raimonda Paula mūzika, jā, ko es ievēroju. Mans, Māra Čaklā, dzejolis, piedalies. Arī tu.